Re, viss ēters ir te! Un Covid pacientu pieplūdumam gatavojas arī Kuldīgas slimnīca. Nedēļas nogalē novadā ik dienu atklāti 100 jauni gadījumi, un pēc nedēļas katrs desmitais inficētais būs hospitalizējams. Slimnīcā pagadām atvērtas 10 Covid gultas, taču jau šodien tur ārstējās 12 Covid pacienti, un viņu vidū vidēji smagu slimības gaitu ārstē arī 3 gadus vecam bērnam. No Kuldīgas turpināja Kīnca. Ciešas plēvju sienas atdala koronavīrusa skarto pacientu palātas no pārējās nodaļas. Pirmajā Covid vilnī Eriks Vičups vēl studēja medicīnu un jau strādāja ar Covid pacientiem. Tagad ir ārsts un ārstē Covid skartos. Pagaidām tie tādi, kas nāk ar uzņemšanu paši, it kā pat visbiežāk Covid tātad to kontaktu ar Covid pacientiem noliedz. Bet tomēr tas tests ir pozitīvs. Tomēr tas skābeklītis ir mazāks, tais plaušiņās ir kāds aizēnojums. Jebkurš, kas ar šo diagnozi ienāk, jau ir savā ziņā uztraukts, un ļoti daudz jau ņem tas emocionālais viņiem. Un ir uztraukušies, jā. Viņš brīdina, ka šobrīd inficēties iespējams jebkur, bet pota drošību dos tikai pēc kāda laika. Pie tādas saslimstības kā šobrīd, tad ejot pa ielu transportā, jebkur tas varēja notikt, un līdz ar to, ja pat arī šobrīd mēs šodien aizējam, tas mums nepasargā jau tagad. Tātad nedēļa divas mēs gaidām vismaz kaut kādu imunitātes atbildi. Kopš pilsētas slimnīcā ievietoti Covid pacienti, vīrusa esamību pat visšaubīgākie kuldīdznieki vairs neapšauba. Tas ir labs arguments, un arī man prieks tiešām braucot pāri Ventas tiltam šeit vecajam, redzēt bija, ka bija šī vakcinācijas punkti un šīs iespējas šeit noorganizētas vakcinēties stāvēja, liela rinda cilvēku gaidīja un par spīti visam tomēr tu izvēli ir veikuši. Slimnīcā nolemts neslēgt nodaļas, bet tajās izveidot izolātorus, lai varētu palīdzēt gan hroniski slimajiem, gan Covid inficētajiem. Tas nav epidemioloģiski ļoti droši, bet šajā situācijā tā ir kaut kāda izeja, lai mēs vismaz varētu pastāvēt. Slimnīcā ir 105 gultas, 10 no tām atvēlētas Covid pacientiem, taču ar to jau šodien ir par maz. Realitātē šodien mums ārstējās 12 pacienti, 10 gultās, ja, tā kā skatāmies, kur vēl redzam, kad droši vien ir jāuztais arī bērnu nodaļā, jo viens bērns mums ir 3 gadīgs. Atsevišķi Covid palāti, faktiski viņi jau ir, tikai viņi nav oficiāli, kā saka, noziņot un atvērt. Trīsgadniekam nepieciešams skābekļa atbalsts, viņa māma un tētis ar Covid nav saslimuši. 3 gadi, nu, vidējismaks. Augsta saslimstība ar Covid-19 Kuldīgā atklāta sestdien un svētdien, tad katru dienu fiksēti 100 jauni inficētie. Slimnīcā rēķina, ka katrs desmitais pēc nedēļas pusotras lūks slimnīcas ārstu palīdzību. Tas nozīmē, ka būs jāmeklē jaunas vietas esošajās nodaļās. Aiki Ints, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.